Re, viss ēters ir te! Es atrodos Teikā Ķegumu ielā. Šeit ir dzīvojamā zona un atļautais braukšanas ātrums ir 20 km/h. Taču autovadītāji nereti šos te noteikumus un ātrumu neievēro. Tādēļ jautājums, ko darīt, lai šeit būtu drošāk? Nediena ir tā, kad caurbraucošie tranzītā braucošie autovadītāji, kas apbrauc sastrēgumus, pilnībā šeit neievēro ceļa satiksmes noteikumus. Un vienmēr brauc virs 30 un pat 40 km/h, kas ļoti apdraud vietējo bērnu un gājēju dzīvības un veselību. Šeit, pieņemsim, ir krustojums, Pīkola un Ķegumu iela. Ja bērni te skrien un automašīna nebrauc ar 20 km/h, bērns izskries ārā dzīvojamā zonā un viņam nebūs iespējas sabremzēties, lai bērns nepakļūtu zem automašīnas. Trakākā situācija esot ap 8 no rīta, kā arī pēc 5 vakarā, kad Lielvārdes ielā ir sastrēgums un autovadītāji cenšas to apbraukt caur šo dzīvojamo zonu. Šis ievēro ātrumu? Nu, pilnīgi droši mēs redzam, ka tie nav 20 km/h, un mēs pat redzam, kādu uzņēmumu viņš pārstāv. Kaut arī šeit ir uzstādītas dzīvojamās zonas zīmes, un ir arī vairāk tā dēvētie guļošie policisti, tik un tā autovadītāji tikai šeit sabremzējas un atkal brauc ar lielu ātrumu. Kā reiz pie tiem diviem guļošiem policistiem mašīnas sabremzējās, un starp viņiem tikai tāpēc, ka viņiem tur bija jāsabremzējās, viņi uzreiz lido. Ceļu policija atzīst, ka problēma rodas tādēļ, ka autovadītāji cenšas apbraukt blakus esošos sastrēgumus un izvairīties no ceļu remontdarbiem. Kā rezultātā dzīvojamās zonas mēdz pārvērsties par tranzīta ceļu. Tāpēc jautājam, kā Ķegumu ielas iedzīvotājiem rīkoties un vai policija šai ielai turpmāk pievērsīs uzmanību? Vislabākā prevencija ir reāla dzīvu policista klātbūtne, jo neviens tehniskais līdzeklis nespēs aizvietot dzīvu policistu. Protams, ekipāžas tiek norīkotas uz problemātiskiem rajoniem, bet pārsvarā tas notiek pēc iedzīvotāju iniciatīvas, pēc vēstulēm, pēc iesniegumiem, ja, kad iedzīvotāji lūdz policijas klātbūtni kaut kādos noteiktos ceļa posmos, kaut kādos laika intervālos. Tur atrasties un veikt satiksmes uzraudzību. Ja būs iesniegums, būs informācija, jā, tad iespēja robežās tiks norīkot ekipāža. Arī blakus rajonos tur jau ir bijuši iepriekš rakstīti iesniegumi, kas saistīts bija ar Vaidavas ielu, Ieriķi ielu, kad brauc arī ar pagalmiem. Nu, patietoties kaut kādā mūsu klātbūtnē, tur arī tā problēma kaut kā lielā mērā tika atrisināta. Taču policijā arī atzīst, ka problēma ir policijas darbinieku resurss. Proti, līdzīgas situācijas ir daudz viet, bet darbinieku trūkst. Un arī atgādina, ja atļautais braukšanas ātrums tiek pārsniegts par 21 km/h, tad sots ir 80 eiro, bet ja par 31 km/h, tad jau jāšķirs no 160 eiro. Bet kā panākt, lai pārkāpēju nebūtu? Situācijas, kad tiek izmantoti iekšpagalmi, piemēram, satiksmes sastrēguma apbraukšanai, nu, nav īsti normāla prakse un ir jāmeklē risinājumi, kā šo caurbrauktuvi varētu mazināt. Ir dažādi tehniskie līdzekļi, kā šo ātrumu var samazināt, bet jāsāk jau arī ar to, ka pašam cilvēkam ar domāšanu ir jāsāk to domu mainīt, kad nu, ir jāsaprot, ka iekšpagalmi nav šosejas, pa kuriem triekties un iegūt varbūt pusminūti vai varbūt pat mazāk. Ķegumu ielas iedzīvotājiem ir vairāk ierosinājumu, kā situāciju uzlabot un panākt, gan kā auto plūsma ir mazāka, gan arī autovadītāji brauktu lēnāk. Ja tur krustojumā uzliktu radaru, viņš atmaksātos pāris mēnešu laikā. Tātad to var būt. Pārvietojamais radars šeit ļoti lieliski noderētu regulāri, vismaz reizi nedēļā, tas būtu mācība. Būtu jāuzstāda sadalījums Ķeguma un Bajāra ielas krustojumā, kad viņi nevar izbraukt tranzītā. Ar satiksmes departamentu ir sarakstījusies apkaimes biedrība. Satiksmes departaments nav izrādījis vispār nekādu interesi šī rajona sakārtošanā vai kaut kādu citu darbību veikšanā. Protams, iespējas nav izsmeltas, ir dažādi citi risinājumi. Ir iespējams gan sašaurināt brauktuvi ar šiem pašiem stabiņiem, gan bloķēt ielu, padarot viņu necaurbraucamu vai vēl kaut ko, bet tas atkal apgrūtinātu pašu šo te dzīvojamās zonas lietotājs, kas dzīvo šajā Ķeguma ielā. Attiecīgi, droši vien šobrīd mēs uz to nevirzīsimies. Ja mēs saņemsim iesniegumus no iedzīvotāju vairākumu, ka viņi to vēlās, tad mēs varam izskatīt šādu veidu jautājumus. Bet kopumā es gribētu teikt, ka šeit ir jautājums par vadītāju kultūru.
Tātad, ja Ķeguma ielas iedzīvotāju vairākums vēlas, lai šajā ielā tiek veikti uzlabojumi, kas ļautu samazināt automašīnu plūsmu un braukšanas ātrumu, tad ar kopīgi parakstītu iesniegumu jāvēršas Rīgas domas satiksmes departamentā. Bet autobraucējiem jāatceras, ka dzīvojamajā zonā atļautais braukšanas ātrums ir līdz 20 km/h un priekšroka vienmēr būs mazākai sargātajiem satiksmes dalībniekiem. Kristaps Puriņš, Raimonds Rumba, 4. studija.